Kas ir latvietība un vai to var iemācīt saviem bērniem, kuri kopš mazotnes dzīvo ārzemēs? Šie bija daži no grūtajiem jautājumiem, uz kuriem atbildes latviešu nometnē Vācijā, Freiburgā meklēja dalībnieki no visas pasaules. Daļu no izpratnes veido arī senie arodi – pastalu darināšana, nameju gredzenu kalšana un, protams, dziedāšana. Stāsta Dāvids Reidenfelds. Ja šo sižetu filmētu tikai ar tūplāniem, varētu padomāt, ka šī ir mītiska, idealizēta un tradīcija pilna Latvija. Viena pulc slotiņas un mācās, kā pareizi iet pirtī, citi grebj vārdu bērzaina koka solā. Tomēr aiz koku galiem spīd Vācijas pilsēta Freiburga, un vairākums sabraukušo jau gadiem dzīvo svešumā. Daži arī atzīst, ka par Latviju un latvietību ikdienā nedomā, bet reizi gadā atbrauc uz Freiburgas latviešu centru bērzaina, kur notiek nometne 3x3. Teiksim, Latvijā es neko tādu nekur nekad nebija piedzīvojusi, tādu paražu, tradīciju, kopšanu un jā, tas viss kopā un tie cilvēki, kas rada šo atmosfēru un vietu, un tad tas ir tā kā mans tilts uz Latviju. Tilta radīšana arī ir šīs nometnes mērķis. Gan vecāki, gan bērni piedalās dažādās aktivitātēs, jeb ievirsēs. No tām viss ir ar virsmērķi – radīt interesi, cerībā, ka tieši šī interese reiz kādu atvedīs atpakaļ uz dzimteni. Nometnes kulminācija ir dievturu daudzinājums. Kas varbūt dzīvojot ārzemēs liekas vissvarīgākais, ko nodot no latvietības nākamajai paaudzei? Manuprāt, mans viedoklis ir nodot tradīciju un to sajūtu, to piedrības sajūtu, kad ir ļoti daudz cilvēki, kuri jūt iekšēji tāpat kā tu. Vai bērni to sajūt? Es domāju, viennozīmīgi Charlotte man šodien izdancināja visas dāņķus un Anģelīna bija vilks un māk jau taisīt lokus un es domāju, kad tas viss ir, vēl, viņas, manuprāt, ir vēl gudrākas nekā es. Tu esi tieši čils uguri. Jā! Es vēl pamizošu bērs tās drusiņu. Šoreiz mani abi puikas ir atraduši draugus. Viens ir atradis, kurš runā angliski, un otrs runā portugāliski. Un tad viņi nevar runāt vienā valodā, vācu valodā, teiksim tā. Un tad viņiem nāks runāt latvisku, un es dzirdu, ka viņi šoreiz ļoti daudz runā latvisku, un tas ir tā baigi forši. Es tiešām ļoti priecājos, ka man ir izdevies viņiem kaut kā. Visi uzrunātie nometnes dalībnieki saka, ka latvietība šonedēļ ir sajutuši un priecājas, ka atbrauca. Taču neviena ģimene neapsola atgriezties uz dzīvi dzimtenē. Bet šim mākonim ir zelta maliņa. Vismaz bērni savā starpā ir apmainījušies telefonu numuriem un solās pierunāt vecākus atgriezties bērzēnē, tajā, kas Vācijā, arī nākamgad. Dāvids Frenefelds, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.